Re, viss ēters ir te! Cikla tautas deju zelta graudi otrā koncerta programmā latviešu horeogrāfijas vecmeistara Ulda Žagatas, Harijas Sūnas, Alfrēdas Puras, Imanta Magonas, Aijas Baumanas un Zinaīdas Zeltmatas skaistākās dejas. Dailes teātra lielā zāle pārpildīta, aizskatuvē uznācienam gatavojas teju 300 dejotāju no tautas deju ansambļiem Dansis, Rotaļa, Vektors, Ačkups un Dzintariņš. Es jūs novēlu izdzīvot katru soli, katru tekstu, kas ir jūsu dejās, kas ir katrā kustībā domāts. Deju žanrs, ko ikdienā atpazīstam kā tautas dejas, profesionāļi iedala folkloras, tautas, skatuves un akadēmiskajās dejās. Koncertā piedāvātās kompozīcijas pielīdzināmas tieši latviešu akadēmiskās horeogrāfijas labākajiem paraugiem. Tās dejas bija atstumtas maliņā, ja, jo tur vajadzīga spēcīgākā sagatavotība, jebkurā kolektīvā. Tur vajadzīga tehnika, tur vajadzīga klasiskā deja pamatā. Ja. Pie tā visi ir jāstrādā, un tur vajadzīga aktīviska meistarība, tur vajadzīga skatuves kultūra, jā, jāmāk nest savu augumu, savu kostīmu. Šajā horeogrāfijā sarežģītos soļos ir ielikuši iekšā dziļu domu, stāstu, un šis stāsts palīdz dejotājiem veidot šo uz skatuves tēlu, un reizē tās kājas nevar atpalikt. Viņas iet līdzi. Mums dejas gardeģiem šodien bija svēti tāda medusmaize. Dejas izdejotas tāpat, kā mēs savā laikā dejojam. Un man no īpaši paldies, jo trīs mani skolotāji šodien viņus dejas tika izdejotas. Manas mammas Zinaīdas Zeltmatas, Ulda Žagata un Alfrēdas Puras dejas. Tas ir lieliski. Paldies! Un šiet tas mākslas spēks, kas šodien nāca no skatuves, gan dejotāji, gan dejas pašas horeogrāfijas, mani uzrunāja un es ļāvos tam priekam. Man ir baigi patīkami, tāpēc, kad ir tik daudz deju pie kuru rašanās un kas tad nāca iekšā repertuārā un bija modēs. Es pats esi dejojis pats, nevienu vienu no viņām. Lai apzinātu visu devumu, Latvijas Nacionālā kultūras centra horeogrāfijas nodaļā ir izveidota komisija, kas atlasīs deju horeogrāfijas, ko iekļaut Latvijas nemateriālās kultūras mantojuma zelta fondā. Savukārt cikla tautas deju zelta graudi rīkotāja sola, turpinājums noteikti sekos. Līga Gaigala un Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija. Un vārtā brunči sarkani plīt.